Vineta Kaulačs glezno telpiskas struktūras un tās attīra no liekā. Izstādē laika jautājums, viņa apstādina laiku vai gluži otrādi apsteidz to. Gleznotājai arī sarunas laikā ir būtiski nostāties tajā skatu punktā, kurš vispilnīgāk parāda viņas ieceri. Man vienmēr bija svarīgi neredzamo, bet klātesošo laiku vizualizēt, padarīt par fizisku piedzīvojumu caur glezniecības procesu. Par konkrētu šo izstādi gala veidols iegūla tikai šeit uz vietas šajā telpā. Atmiņu telpisko pieredzi transformējas pavisam jaunā formā. Detaļas ir mainītas vietām un ieguvušas citu kārtību. Kāpnes viņas gleznās ietver virzību, arī grūtību pārvarēšanu. Laika jautājumu es tieši šādā veidā arī vēlējos izvērst, ka par būtisko pat līdz tādām pretstāvošām nozīmēm, kā dzīve un nāve, mēs varam runāt arī ar garām slīdošo. Vismaz 100 skatienā ietveruma līnija ir izstādes otrajā zālē. Darbs tapis turpat muzejā. Caur grīdas stiklu vērojot stāv zemāk konstruktīvistu darba ekspozīciju. Katra šeit redzamā līnija ir aizgūta no tā, ko mēs redzam cauri, bet viņa atklājas vienlaicīgi vienā plaknē un virsmā, kamēr gleznas ir veidotas paplašinot vienu vienīgu skata punktu, kas ir tā kā aizgūts savukārt no vienas nelielas 10-15 cm izmēra fotogrāfijas. Pirmo reizi šo paņēmienu priekš sevis es viņu atradu strādājot ārpus Latvijas, Ņujorkā, Triangle mākslinieku darbnīcās, kurās 30 mākslinieki no dažādām pasaules valstīm bija uzaicināti 16 dienas intensīvi strādāt vienā milzīgā telpā. Uz vietas es veidoju darbu, aizgūstot līnijas no redzamā ārpus loga. Trešā zāle ir 18 miniatūra glezniņas, kur katrā nākamajā darbā ietverts iepriekšējā darba citāts. Tas ir arī par to pauzi, par attiecībām starp, par situāciju, par tukšumu, par to, kas ir starp notikumiem un laiku tajā. Vinets Kaulačs personāla izstāde laika jautājums līdz augusta sākumam aplūkojuma Mākslas muzejā. Ilze Strenga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.